atbalsta Faringospray. Šovu piedāvā Okarte. Kamēr sūvi, tad sēģināji. Kamēr sūvi, smietnēm ātri. Ātri! Neiet! Tur vecas atšakarās. Ātri, mantri jānoskaidrs. Ak, uz Sabīni, vai es braucu? Jā. Ātri! Tomā! Jā. Es pamēģināšu. Internets ieslēgts, es pamēģināšu vadu. Oskar! Trēs! Es tur netikiem abi vizīt kā tā, ka man vajag ārbējis. Lai paskaties man kā cits cilvēks, vai esmu tagad. Kad man šķiet, ka man nepazīst? Lai vēlreiz arī mums ar. Tu lai visu laiku nostupā vājā. Lāt, ka saules mēs neien īsti. Mēs zēk, mēs gājām garām. Nopietni? Jā. Kādā veidā? Es aizskars. Tāpēc aizskars ir. Aizskars pats savs. Ko? Jūs teikt, ka sakala otro reizi nevar tikt ārē? Kādā ziņā? Bet visi tikko izgāja. Pa to pusi, vai tad mēs ejam vispār to? Labi, es aiziešu, tu liet pa to pusi. Nē, tu nevar iet. Kāpēc? Tā ir patvaļīga tā pamešana. Kāda patvaļīga? Tik... Salčā. Es tev vispār negribu runāt un bez... Ej pa tām durvīm. Salvetā. Man novedīs iešlat, kad man prāta aptumas un... Tā jau es ar stūlu. Ko? Kur atslēga? Es nezinu. Bet kā tu viņi tika ārā? Man neprasi. Harri, kur atslēga? Man to jāiet ar mūziķiem mēģināt. Es nevaru iziet ārā. Harri! Mērs. Vai man nevajag pret nost meģēšanu? Nāc pa šeit. Man neļauj, pa turien iet un tās durs ir aizslēgts. Nu, inkšs. Tandī, tev nepalaida. Nav attieksmes ar pie. Pareizi? Tandī, neņem pierēt, javēj. Ir arī kaut mērs, tev visu dienu, ka šķā kājas ir neležāra. Neraud, viss kārtībā, vai? Nu, bet tad ir otra kūta. Vai paraud, būs dvēseles kliedziens, tas tikas vajadzīgs šitai dziesmai. Ja dvēseles kliedziens... Nu! O! Kad? Nekad? Nekad nevar iziet ārā. Un tur iekšā šito un visu, ko tu domā, tagad izsaka dziesmā. Tad ir otra pusi, ja mēs mēģinām, tad nu nav ko pīpēt īstenībā pa lielam. Nu, tas arī ir fakts. Es tiši nejā pa to raud. Bet es par... Nesagumsti! Protestē! Bet necā raudāšana. Klaudēj, pa jau Pasek visu, ko
domā, kas aizslēdz durvis. Atbalsta Faringo spreju. Šo piedāvā Okarte.